Mūsu mājās tiem, kuriem nav vēl 30, tie ieskatās pēdējā lapusē, kur ir sludinājumi un kur ir dažādas informācijas. Bet notikumus, kas notiek novados tagad, agrākajos ciemos, kur cilvēki pazīstam, tas interesē patiešām cilvēkus pēc 30, kas kaut ko pazīst un zin. Tā par Dobeles novada mazo avīzīti, kā reģionālo laikrakstu sauc vietējie pirms 11 gadiem teica, kāda mūsu uzrunātā Dobelniece. Tagad atrast mazās avīzītes cienītāju laikā, kad Dobeles ielās neredz seniors, nemaz neizdodas. Lasiet? Nē. Kāpēc? Nezinu. Abonements nē, man vecāki abonē, tētis. Nu, te nekas nenotiek, līdz ar to arī neraksta neko. Nu. Uz to, ka iedzīvotāji paradumi mainās un abonentu skaits ar katru gadu samazinās, norāda arī Dobeles novada laikraksts Zemgale īpašnieks, kur šogad nolēmis pielikt punktu laikraksta izdošanai. Kā RTV skaidro līdz, lasītāju Zemgalē bijis pietiekoši, bet ne abonentu. Bet tā ir viena no būtiskām sastāvdaļām laikraksta finansiālajai stabilitātei un kalkulators esot uzņēmēja labākais draugs un padomdevējs. No ekonomiskais pamatojums ir tad, ja tie, kas abonē, reklāma un mazumtirdzniecība nosedz visas nepieciešamās izmaksas, jā, tad tas ir pietiekami. Nu, šobrīd dažādu iemeslu dēļ, nu, tie ir 4-5 iemesli, kuri nu, liek mums domāt, ka šis pasākums ir jābeidz. Uz energo resursu pasta piegāžu papīra, kā arī minimālās algas kāpumu, kam pretim ir sarūkoši abonentu skaits, norāda arī laikraksts Zemgales ziņas galvenā redaktore. Abonentu skaita kritums, kas reģionālajiem laikrakstiem ik gadu esot no 4% līdz 5%, viņas prāt gan esot ne tikai tāpēc, ka mainās iedzīvotāju maksātspēja un paradumi. Es uzskatu, ka reforma teritoriālā arī to ir veicinājis, jo tādēļ, ka tas, tie varas koridori jau ir arvien tālāk no cilvēka. Ja kādreiz reģionālā avīze rūpīgi, piemēram, sekoja līdz kādiem 12 pagastiem, tagad tas ir viens novads. Un tā sajūta cilvēkam, ka tas ir viņa laikraksts un viņš ir lokāli patriots, jau samazinās. Zemgales ziņas arī līdz šim ik pa brīdim ir ielūkojušās interesantos faktos un notikumos Dobeles novadā. Tomēr aizpildīt atbrīvojušos nišu pilnībā visticamāk neuzņemšoties. Turpināsim sekot tam līdz, kā esam sekojuši. Un, protams, uz tuvējākām vietām arī iespējams dosimies, veidosim reportāžus. Bet katrā ziņā mēs neredzam iespēju, ka paņemt visu un noklāt visu šo laukumu. Atšķība no Dobeles novada laikraksta gan Zemgales ziņas, gan Bauskas dzīve aktīvi darbojas sociālajos tīklos. Piedāvāts tiek arī digitālā satura un e-avīzes abonements. Interesi par e-avīzes pieaugot, tomēr digitālie risinājumi bez drukātās avīzes pagaidām nespējot dzīvot. Tā ir tāda tendence, ka procentuāli pieaug gan e-abonementam, nu, skaitliski kopsumās tas, protams, pat nekonkurē ar drukātu avīzi vēl pašlaik, bet tendence pieaugoša ir un uz to arī mums ir jāstrādā, jo nākotne ir, nu, mēs zinām, digitālajā vidē. Pašreiz Latvijā tiek izdoti vairāk nekā 30 reģionālo laikrakstu. Sandra Leitāne, Andrs Pāns, RTV.